Sveiki, mani sauc Kaspars Krūmiņš, es esmu lielo klientu vadītājs uzņēmumā Brasta Latvija. Šodien es jums pastāstīšu, kas ir Blow Door tests un atbildēšu uz visbiežāk uzdotajiem jautājumiem. Blow Door tests ir standarta metode, kā mēs varam noteikt ēkas blīvumu. Ar Blow Door testa palīdzību mēs varam noteikt ēkas siltumizlācijas kvalitāti, kā arī noskaidrot vislielākās siltuma zuduma vietas. Ar Blow Door iekārtas palīdzību mēs ēkā palielinām spiedienu līdz 50 paskāliem. Tādā veidā mēs redzam lielākās gaisa noplūdes ēkā. Spiedienu testu mēs iesakam veikt visām ēkām. Tās var būt jaunbūves, tā var būt renovēta ēka, tie var būt lielveikali vai arī sporta kompleksi. Vislabākais laiks, kad veikt Blow Door testu, ir brīdī, kad jūsu jaunbūvei ir ieklāta tvaika izolācija, noblīvēti pārlaidumi un ielikti logi. Dūmu detektoru mēs kombinējam brīdī, kad mēs veicot spiedienu testu, konstatējam lielus gaisa zudumus. Termogrāfiju mēs iesakam veikt visos objektos, jo ar tās palīdzību mēs redzam ne tikai gaisa plūsmu, bet arī visus augstuma tiltus. Testa veikšana privātmājā notiek aptuveni 2 līdz 3 stundas. Ja objekts ir sarežģītāks, tas var prasīt nedaudz ilgāku laiku. Blow Door testu varam veikt arī dzīvokļos, bet pārsvarā dzīvokļiem pietiek ar vienkāršu termogrāfiju. Mūsu praksē mēs saskaramies ar to, ka pārsvarā problēmas veidojas ap logiem un starpstāvu pārsegumiem. Pēc Eiropas normatīviem labs ēkas blīvums būtu 1,5 gaisa apmaiņas stundā. Sasniegt labu blīvumu ēkās ir iespējams tikai tad, ja tiek izmantoti pareizie materiāli un ja darbs tiek veikts kvalitatīvi. Praksē ēkas blīvumu mēs redzam pavisam vienkārši. Ja paņemam divas vienādas mājas, kurā vienai ziemas sezonā apkurē patērē 50 kubikmetrus, otrai 5 kubikmetrus malkas, mēs uzreiz skaidri zinām, ka ēkā, kurā ir lielāks patēriņš, ēkas blīvums ir daudz zemāks. Ja jums rodas vēl kādi jautājumi par Blow Door testu, lūdzu apmeklējiet mūsu mājaslapu brasta.lv vai arī sazināties ar kādu no mūsu konsultantiem.